Re, viss ēters ir te! Jaunās valdības deklarācijā sadaļā zemkopība, mežsaimniecība un zivsaimniecība uzsvērta zemes un ūdens resursu ilgtspējīga apsaimniekošana, saglabājot līdzsvarotu sociāli-ekonomisko izaugsmi, rūpējoties par vidas un klimata neutralitātes mērķu jēgpilnu sasniegšanu, stiprinot Latvijas kā pārtikas ražošanas lielvalsts potenciāli globālajos un vietējos tirgos. Būtiskais jautājums, kā to visu sasniegt un ar ko jāsāk? Par to šorīt vairāk jautāsim jaunajam zemkopības ministram Didzim Šmitam. Labrīt. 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 Sarunas sākumā iezīmējiet trīs būtiskākos darbus, ko sev un arī valdībā esat izvirzījis priekšplānā zemkopības nozarei stājoties amatā. Man ir trīs galvenās nozares – lauki, meži un ūdeņi. Katrai droši vien viens darbs, bet ja nopietni, tad man kaut kā tā sanāk ietrāpīt notikumos, kad ir jācīnās Latvijas interesēm Briselē. Un šeit ir, protams, visās trijās nozarēs zivsaimniecībā mazāks, bet laukos un mežos ir priekšā ļoti skarbas sarunas attiecībā uz klimata politikas realizāciju Baltijā. Es saku, Baltijā tas nav tikai mūsu. Un tur būs ļoti jāpacīnās Latvijas interesēm, jā, lai mēs varam turpmāk izmantot mūsu laukus un mežus tam, kam mēs esam pieraduši izmantot. Es uzskatu, ka mēs esam, ja mēs skatāmies no klimata politikas, mēs esam piemērs citiem, nevis valsts, kurai būtu vēl vairāk kaut kas jādara, lai būtu par rezervātu. Jo, ja mēs paskatāmies Latvijas teritoriju, 52% klāja mežs, un citas lietas patiesībā mūs izvirza absolūti pirmajās rindās tajā zaļajā politikā. Un man īsti nav pieņemams tas, ka klimata politikas dēļ ir pieņēmums, ka, ja teiksim, Vācijas rūpniecības ir šeit un Latvijas šeit, tad jāsamazinās abām. Es uzskatu, ka ir tāds princips Eiropas Savienības izvirzīts – piesāņotājs maksā. Ja? Un es domāju, ka Latvija ir paraugs tam, kā būt zaļiem. Ja? Un par to būs jācīnās. Jācīnās par to, lai mēs nosargājam savas pozīcijas, lai mums nav tikai, kā saka, slīteres rezervās, bet lai šeit arī ir lauksaimniecība, mežsaimniecība, zivsaimniecība. Bet tātad, neskatoties uz to, ka, kā jūs sakat, mēs esam tādi paraugs un pirmrindnieki savā saudzīgajā attieksmē pret dabu, tas problēma jautājums ir tas, ka visām valstīm kritēriji tiks piemēroti vienādi? Nē, tur tā lielā... Kāpēc tā lielā cīņa? Tur tā lielā problēma... Pirmkārt, es ir divas lietas. Pirmkārt, Eiropas Savienības dibināšanas akts paredzēja kohēzijas starp dalību valstīm ekonomiku izlīdzināšanu. Un, ja es uzskatu, ka piesāņotājs maksā, princips ir tās, ka tie, kas piesāņo šobrīd CO2, teiksim, ka tie arī būtu pirmie, kam ir šīs lietas jāveic. Nevis visiem jāveic vienādi, neatkarīgi no bāzes faktiem. Ja. Otra lieta mums ir ļoti nopietni. Tas, ko es redzu, kā valsts pieiet, metodoloģija, ko mēs skaitam, kā mēs skaitam. Ja. Manuprāt, mums būtu jāieskaita viss, kas ir jāieskaita, izpratnē. Ja mēs kaut ko tiešām gribam izdarīt klimata politikā, mums būtu, piemēram, pirmais solis, kas būtu jāizdara, maksimāli jāpalielina koksnes pielietošana tautsaimniecība. Izpratnē, mums būtu jābūvē mājas no koka tikai. Jā, jo tas nav lielāks CO2 uzkrājējs kā koks, kas netiek sadedzināts, bet tiek tālāk izmantots būvniecībā, galvniecībā un tā tālāk. Jā. Te būtu labi nacionālajai politikai. Ja mēs būvējam sabiedriskās ēkas, būtu privātajiem mēs nepiespiedīsim, bet ja mēs būvējam sabiedriskās ēkas, viņiem būtu jābūvē no koka. Mums ir Pārdaugavas koka abūve vēsturiski. To varētu sākt ar Rīgu un Pārdaugavu, kurā mēs uzkrājam to CO2 un pierādām komisijai, ka rekur mums tas uzkrājums ir. Ja? Neliekiet mums darīt citas lietas, kas varbūt tautsaimnieciski nav pārāk gudras Latvijai. Tie ir labi mērķi, tos var īstenot ātri? Īstenībā tos īstenot ātri, protams, pabūvēt Pārdaugavu tikai nebūs ļoti ātri, bet tā cīņa komisijā skaidrot mūsu pozīciju, viņa sākās rītā. Ja, izpratnē, man ir janvāra beigās jau jābūt uz zivsaimniecības lauksaimniecības padomu, kur šī visi temati par zemes izmantošanas mērķiem ir galdā. Ja. Viņi jau ir sen galdā. Tā kā tā cīņa būs liela. Ja. Mēs neesam vientuļi tajā. Mēs neesam vientuļi. Ir citas valsts, kas... Izpratnē, es neredzu iemeslu, kāpēc mums būtu kaut kas jādara četreiz mazāk kā Francijā. Un tie ir tie piedāvājumi. Ja. Nu, ko, izklausās, ka esat tā kaujinieciski noskaņot pārstāvēt. Jā. Nē, protams, jā, bet pārstāvēt valsts interesi. Protams, saruna sākumā jūs minējāt zemkopību, mežsaimniecību, zivsaimniecību, trīs tās būtiskākās nozars. Kad stājāties amatā, minējāt, ka tiksieties ar šo nozaru pārstāvjiem, vai jau ir izdevies un vai ir jau tāds problēma loks arī ar viņiem pārunāt? Pirmās ir bijuši gan LOSPU saucamo, jā. Gan ar zemnieku saimu, gan ar meža industriju ir bijuši pirmās tikšanās. No zivīm es atlieku, tāpēc, ka tur es aptuveni zinu, kas notiek.
Bet pirmās ir bijušas, bet skaidrs, ka tam ar vienu apli nepietiek. Ja? Tur būs tur ļoti dziļi jāiet. Es zinu, ka aizstāvēt intereses, bet es vienmēr esmu piegājis tam tā, kad, kas tieši ir jāpanāk, zina industrija, nu, zina nozara. Un es šobrīd klausos. Ja? Klausos un lieku stratēģiju, aizstāvību stratēģiju. No lauksaimnieku puses iepriekšējiem ministram ir izskanējusi kritika un arī pārmetumi par to, ka tas intereses tomēr netiek pārstāvēts, par to, ka nevienlīdzīgā situācijā tiek nostādīti mūsu lauksaimnieki. Es mums pietrūdus, mēs kopš iestāšanās brīža Eiropas Savienībā esam nevienlīdzīgā situācijā. Un es ļoti labi atceros, es biju Ālietu ministrijā strādājot tieši līdz iestāšanās brīdim. Te nebija vienāda nosacījuma, bet es uzskatīju un uzskatu joprojām, ka mūsu virsmēķis toreiz bija nokļūt civilizācijā rietum. Ja? Un, ja tie noteikumi nebija pārāk patīkami lauksaimniecības sadaļā, mums vienalga bija jāstājās Eiropas Savienībā un NATO, vispār nebija jautājums. Drusiņi pietrūlis kopš iestāšanās brīža tas, ka mēs saprotam, ka mums vairs nav jāpilda visas regulas automātiski, bet mums ir vairāk savas intereses jāizvirza Eiropas Savienībā. Tā skaitā lauksaimniecība un vienādošanā. Bet ja mēs visu laiku, galvenais uzdevums bija tiekšmasājuma vienādošana, kas, protams, nav pazūdus no dienas kārtības, šobrīd ir, kā es jau teicu, ir citi uzdevumi nākuši klāt, un tie ir nosargāt mūsu pozīcijas, jo skaidrs, ka, lai cik tur mēs nerunātu par Eiropas solidaritāti, katra valsts cīnās par nacionālām interesēm. Un tajā brīdī, kad jums pasaka, ka klimata politikas dēļ mums ir jāsamazina ekonomika, protams, ka neviens primāri nedomā par savas ekonomikas samazināšanu, visi domā par citu. Ja? Un šeit ir tas, par ko mums ir, tā kā tiešmaksājumi ir svarīgs temats, nekur nav pazūdis, bet īstenībā ir izaicinājumi daudz, daudz lielāki. Ja? Es nepiekritīšu tam, ka 10% lauksaimniecības zemes jādod atmatā, tāpēc, ka Indonēzijā, kā lai saka, ir pārāk augsta dzimstība, bet tam es nepiekrītu. Runājot par lauksaimniekiem un saražoto produkciju, tas jautājums varētu būt, kā veicināt tieši vietējo produktu patēriņu mūsu valstī, ja un domāt tiešām tādu uzsvaru likt uz vietējo produkciju? Tas nebūs, protams, nākamgad, ja, bet tas, ko es teicu, nezinu, 10 gadus jau esmu par to runājis, ka mums ir jāievieš tas, ko izdarījuši Somi jau pēc ziemas kara, ēdināšanas programma, sākot no bērndārs, izpratnē, tur ir bērndārs, skola, armija, policija, slimnīcas, cietums, beigās, ja. Ēdināšanas programma, ko Somi ievies 39. Gadā, nekad nav atcēluši, kas ir savas vietējās pārtikas lietošana visiem, nešķirojot vecāku turību un tamlīdzīgi. Un kas jau sen ir veselības programma, izpratnē bērnības garša. Man šis plāns ir skaidrs, tas velospēc ir. Mēs esam viņu, kā saka, paņēmuši. Tagad jaucam detaļas. Mums pat ir instrukcija no Somiem iedot, kā viņi pareizi salikt, kā IKEA mēbeli. To mēs darīsim. Tas nav nākošā gada jautājums, protams, bet tas ir veids. Es tā redzu, ka aiznākumā. Es redzu to kā veidu, kā mēs varam daudz runāt par bioloģisko lauksainiecību, bet patiesībā un rezervēt zemes bioloģiskā lauksainiecībā, kas, manuprāt, ir muļķība. Tas, kas mums ir jāizdara, mums ir jāiedot bioloģiskā lauksainiecībai noiet. Ja? Un šita skola ēdināšanas programma, kā tas ir Somijā, Francijā un citur, ir izcils piemērs. Un tie nav izdevumi, tā ir investīcija nākotnē. Starp citu, ja jūs pieminējāt bioloģisko lauksaimniecību, tā un ne tikai zaļā kursa kontekstā ārkārtīgi nozīmīgs jautājums. Protams, tai pašā laikā konvencionālie lauksaimnieki uzsver, piedodiet, bet bez mums jūs visi paēdināt vienkārši nebūsiet. Un šita sadursme ik pa laikam arī tādā publiskajā telpā starp vienu un otru pusi ir pat ļoti asās vārdu kaujās izvēršas. Es domāju, ka tā patiesība, es šo visu zinu jau 15 gadus no zivju puses klausoties, es domāju, ka viņi nedaudz mākslīgi ir. Ja? Viņi ir nedaudz mākslīgi, jo viens bez otra nevar. Un jebkurš konvencionāls lauksaimnieks labprāt būtu bioloģiskais, ja viņu produktu pērk. Tas ir tirgus jautājums. Ja tajā brīdī, kad būs tāda situācija, ka bioloģiskos produktus pirks vairāk nekā konvencionālos, tad ticiet man, visi būs bioloģiski. Un tas ir tas, ko es runāju par šo skolas ēdināšanas programmu. Ja sākam ar to, ka tā pārtika ir vietēja, pēc tam viņa kļūst bioloģiski, veselīgi un tā tālāk, un tad jau tā politika tur aizies. Bet mākslīgi mēģināt pateikt, cik daudz bioloģiskā lauksaimniecības platībā būtu jābūt Latvijā, Es neticu mākslīgiem lēmumiem, ja, ir jābūt gribai. Un mēs ļoti labi redzam, piemēram, Dobals Zirnavnieks, kurš šobrīd ražo pārstrādā bioloģiskus produktus, rada izpratnē, viņš paņēma šo bioloģisko tēmu un iestrādāja savos produktos ļoti daudz un ļoti pieprasīt produktu. Un tā ir nākotnē. Teiksim, mēs redzam bioloģisko lauksaimniecību plus bioloģisko pārstrādi, ko, piemēram, Dobals Zirnavnieks šobrīd dara,
Tā ir tā Latvijas nākotne. Jūs tās zivis bieži pieminat nevelti, protams, vēl dažus gadus atpakaļ ārkārtīgi. Tāds asi jautājums bija par šo sniega krabju uz veju, par kuģi, kas tika aizturēts, arestēts Norvēģijā. Saprot, Latvija beigās Eiropas Savienības tiesā zaudēja sniega krabju lietu. Tāda Eiropas Savienības tiesa nav bijusi. Mēs tur sūdējam komisiju. Patiesībā īstais strīds ar Norvēģiju, ja mēs gribētu kā valsts skatīt, viņš būs apdruskā tiesā Hāgā, tādas prasības vēl nav iesniegts. Šobrīd viens konkrēts uzņēmējs tiesājās par savu investīciju aizsardzību. To es īpaši nekomentēšu, jo es esmu pārstāvies kādreiz šo uzņēmumu, un līdz ar to es kā ministrs uzskatu, ka man te drusciņ jāpaklusē. Bet kopumā, kā pagājušajā gadā, tā šogad ir Eiropas Savienības jūrniecības regula, kas nosaka zvejas tiesības Eiropas Savienības flotē visos pasaules okeānos un jūrās. Un jau 7 gadus tur ir ierakstīts 20 kuģiem no Eiropas Savienības, no kuriem 11 kuģi ir zem Latvijas karogiem tiesībām zarot Bārenas jūrā sniega krabi. Tas ir Eiropas Savienības regulā ikgadējā tiek pieņemts. Šīs tiesības aizstāvēšu neatkarīt no tā, ka es kādu pārstāvēs vai nē, bet par konkrētu uzņēmumu tiesvedības, protams, neizteikšos. Saeimas ārlietu komisija otrajā galīgajā lasījumā atbalstīja likumprojektu, kas ir par Latvijas-Norvēģijas savstarpēju ieguldījumu veicināšanu un aizsardzības izbeigšanu. Un te, komisijas vadītājs komentējot ir uzsvērs, ka likumam jābūt tādam, lai maksimāli atbilst Latvijas, nevis Norvēģijas interesēm. Šis likums ir tāds, kas atbilst Latvijas interesēm. Šis likums tiek izbeigts šobrīd par investīciju aizsardzību. Tas tika noslēgts 92. Gadā, nekļūdos. Es ļoti labi atceros to laiku. Mēs slēdzām šādus līgumus, jo tas bija atgriešanās Eiropas civilizācijā. Un izpratnē, ka mēs radām apstākļus, lai šeit kāds investētu un lai mēs varētu investēt tajā valstī. Mums pārāk neticēja, ka mēs esam eiropeiski 92. Gadā. Likums pēc savas būtības, protams, ir novecojis, un viņš ir tā normāla praksa viņas izbeigt. Ja. Cita lieta, ka mums ir izbeigšanas procedūrās jāapskatās, ko tas mums nozīmē. Ja. Un šajā brīdī, kad ir aktīva tiesvedība vienā jautājumā, es domāju, ka mēs darām visu pareizi patiesībā, tikai par to nevienmēr skaļi jāstāst. Jā, un tuvojoties sarunas noslēgumam, vēl viens cits jautājums. Zemkopības ministrija ir valsts kapitāldaļu turētāja uzņēmumā Latvijas valsts meži. Valsts kultūra kapitāla fonda padomus priekšsēdētāji vakar aicināja valdību atgriezties pie jautājuma par Latvijas valsts meža ziedojumu politiku. Nu, tur teikt norādīts un izskan iebildumu, ka rezultātā tādu kultūras nozarei nākamgad nebūs vispār. Es saprotu, ka šis lēmums Latvijas valsts mežos ir pieņemts vēl pirms laikam jaunās valdības tapšanas, bet jūs kā ministrs vēl varat ko darīt, varat ko mainīt vai kāda tad ir jūsu nostāja? Man bija, jā, es saņēmu mantojumā, kā saka, Latvijas valsts meža ziedojumu sarakstu nākamajam gadam. Tur bija virkni jautājumi un mēs, kā saka, man bija pagara saruna premjerministru Krišēnu Kariņu par šo. Jo es principā uzskatu to par absolūti nenormālu praksi, ja, kad patiesībā tas ir Latvijas valsts meža, kā jebkura cita kapitāla sabiedrība pieder Latvijas valstī. Viņas peļņai būtu jānokļūt Latvijas budžetā un caur budžetu, saliekot prioritātes kopējās, viņš arī būtu, kā saka, jāpiešķir. Šī praksa, kas ir kaut kāds jau 20 gadus gan arī izvēja, ja dalīt, kur, kaut ko tur runāt, kaut ko likt, neskapēc tieši tos, nevis citus. Ja. Man liekas, absolūti nepieņemam. Man bija plāns, ka es šo izbeidzu ar nākošā gada, izpratnē 24. Gada budžetu, bet tā kā te nebija vienošanās starp politiskām partijām par šo te sarakstu, ja, tad mēs ar premjeru nolēmām izbeigt to tagad. Jau uzreiz. Izpratnē, es gribu nomierināt gan kultūra kapitāla fonda, gan dziesmasvētku rīkotājus, gan sporta organizācijas. Tas, ko mēs esam vienojušies ministru prezidentu, ka šis finansējums būs, bet viņš būs piešķirts gada sākumā caur centrālo budžetu. Nevienam nebūs nekas apdalīts, bet šī praksa, ka sporta organizācijas pieņem jau kā faktu, kad viņu pamat budžets veidojās no ziedojuma, man liekas nenormāli. Ja? Man liekas, ka ja mums ir viena valsts, viens budžets un uzņēmumi, kas pelna, valsts uzņēmumi, katram mums Latvijas pilsoniem piedaroši patiesībā, tad visam jānoliek kopējā katlā. Un tad ar visām prioritātēm jāskatās caur. Skaidrs, ka ziedot LV vajag, skaidrs, ka vispār, man liekas, ziedot LV pats joks ir tajā, ka tas, par kam viņi vāc ziedojums bērniem, teiksim, ar slimībām un problēmām, viņiem tam būtu jābūt pamat budžetā, kad mums ir nauda mūsu bērniem un veselībai. Un tad mēs varam runāt par sportu un dziesmasvētkiem vispārējo. Nevis gaidīt katru gadu, kad kāda kapitāla sabiedrība noziedos vai nē. Tie patiesībā jau sen vairs nav ziedojumi. Ja, to reiķinās kā pamat naudu. Ja, ziedojums ir kaut kas ārkārtējs noteiktam mērķim. Bet tā jāatriežās. Es nesaku, Latvijas valsts meža nedrīkst ziedot. Viņi drīkst ziedot, bet ziedot sakarā ar mežu, tur, kur tas ārkārtas gadījumā vajadzīgs. Nevis, es atvainojos uzturēt
basketbola savienību katru gadu. Nu, ko daudz dažādi jautājumi jūsu dienas kārtībā par to ir skaidrs. Pozitīvi kaujinieciskas notis dzirdējām jūs teiktajā attiecībā uz Latvijas interešu aizstāvību Eiropā. Ko lai izdodas sagatavoties šim te pirmajai lielai sanāksmē? Tas ir tas, ko es profesionāls mācējis. Un tagad sanāca to pierādīt. Paldies. Paldies par sarunu. Veiksmīgi jauno gadu. Paldies jums. Zemkopības ministrs Didzis Šmits šorīt.